Vieta, kur iepazīties ar Rīgā mītošiem ukraiņiem, apēst boršķi vai iemācīt kādu vārdu latviski bēgļu bērniem. Dažādas iespējas turpmāk Vecrīgā piedāvās Ukrainas bēgļu atbalsta un integrācijas centrs Rīgas sirds. Tā veidotāja uzsver, ka Rīga ir vienīgā pašvaldība pasaulē, kur bēgļu centrs atvērts pašā pilsētas domas ēkā. Ikdien Latvijā ierodas aizvien jauni karbēgļi un šādas vietas, kur satikt savējos un vietējos, bēgļiem ir neatsverams emocionāls atbalsts. Plašākā Aizkīnas reportāžā. Rācnamā, vietā, kur agrāk bija kafejnīca, atmosfēra kā kārtīgā dzīvoklī. Viesistabā mūzika, bērni tikmēr atkal spēlē datoru, bet virtuvē top vakariņas. Bet, ja nopietni, šeit tiešām var rīkot koncertus un plašajā virtuvē gatavot ukraiņu nacionālos ēdienus. Anna šeit dzīvo jau gadu un tieši darbošanās palīdz nedomāt par pamestajām mājām. To pildījums var eņķiem. Apcepam sīpoles, tad liksim klāt parastos. Svaigos kāpostus, burkānus un skābus kāpostus. Tur visi tās sāls, ka vajag sajaut kāpostus kopā. Tad pildījums ir izcils. Te varēs atnākt apēst boršču, apmeklēt nodarbības un vienkārši aprunāties ar ukraiņiem, ar vietējiem. To mēs īpaši gribētu iepazīties un atrast jaunus draugus. Tik garšīgi! Un tev tur drusku nosmērēts. Trīsgadīgā Polīna ar māmu Annu ir no Mariupoles. Viņa šajā centrā dara brīvprātīgo darbu. Ļoti laba doma, ka tagad būsim Rīgas centrā, jo pagājušajā nedēļā cilvēki gāja garām un vienkārši ienāca. Paskatīties, laba vieta un pareiza izvēle. Šur pārcēlies gan ukraiņu centrs Common Ground no Andrejas salas, kur pērn apmeklēja 20 tūkstoši cilvēku, gan citas organizācijas. Ja kādam liekas, ka ir apstājusies ukraiņu braukšanu uz Latviju, nē, jo projām katru dienu gan apmeklēlā 6 tiek reģistrēti jauni atbraucēji. Šeit var iegādāties arī preces ar Ukrainas simboliku, atbalstot māksliniekus un ziedojot. Ukrainā un Latvijā radītas lietas nozīmītas, tēkraklī, džemperi, cepures, lai tad, kad viņus valkā, mēs varam paust savu nostāju par to, ka mēs atbalstam Ukrainu. Mēs tikai šajā gadījumā piedāvājam viņiem telpas. Bet no tāds Rīgas domas viedokļa mums šķiet, ka Rīgā ir vajadzīga vairāk dzīvību un vairāk dzīvību vajadzīga šajā ēkā. Katru dienu šeit notiek latviešu valodas stundas un biedrības pārstāvji aicina ikvienu, kurš var mācīt latviešu valodu pieaugušajiem vai bērniem atsaukties. Starp daudzajiem apmeklētājiem ir arī kāds mazs puika. Viņš mierina visus, ka Ukraina drīz uzvarēs karu, jo viņa stiprais tētis karo. Puiks mamma atzīstas, ka nespēja dēlam pateikt, ka tēta vairs nav. Bet viņiem ir jādzīvo tālāk, un Rīgas sirds palīdz. Aija Kīnci, Vorša Pickis, Latvijas televīzija.